Sister Sofija, episkā arka, 24. misija. Un kā jūs redzat šajā brīdī, misiju storyline sadalās divos dažādos ceļos. Bet nav ko uztraukties, galvenais būs viens tas pats. Tā kā mēs izpētīsim gan Tracking the Queen, visas trīs misijas, Bug of Blood, Planting the Body, Chasing the Nightmares. Reāli nekas tur nemainīsies, vienkārši iziesim cauri visiem, ja nu gadījumā rodās kādi jautājumi. Un šajā brīdī mēs izvēlēsimies Bug of Blood storyline. Piežam akcentu šķaus. Pick up location, drop off location, courier misija, set destination, un on. Un uzsākam sarunu ar aģentu. Complete mission. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākošajā misijā.